This podcast is not about facts. It's about having an idea, going with it, making up shit, and hoping that people believe it. Dārgie deģenerāti, novietojiet atskaņošanas ierīces bērnu ausīm nesasniedzamā vietā, iekārtojieties ērtāk un ļaujieties eitanāzijai. Dārgie deģenerāti, jau deģenerāti, novietojiet iekārtojieties ērtāk un ļaujieties eitanāzijai. Dārgie deģenerāti, eitanāzijai. Eitanāzijai. Sveiks, dārgais eitanāzijas klausītāji, ar tevi ir podkasts Eitanāzija, un kā katru nedēļu ar tevi ir Mārtiņš, Annija, un šoreiz Roberta vietā mums ir Edgars Bāliņš, podkasta kolēģis, Eirovizijas eksperts un tā tālāk, laipni lūgts ciemos. Labdien, labdien, mans otrais mīļākais podkasts Latvijā. Otrais mīļākais, bet mēs esam pirmais. Nu jā, vienīgais, kas klausos pa lielam. Sunāk, tu esi cilvēki jaudas, tīm cilvēki jaudas, jā. Es esmu tīm pa kluso, ja godīgi, jā. Jā, tas gan. Visi šitie. Skaidrs, okei. Okay. Nu, tad, ja tu esi eitanāzijas klausītājs, tu zini, ka mēs katru epizodu sākam ar to, ka mēs pastāstam, kā mums ir gājis kopš iepriekšējā ierakstu. Nu, tu var vienkārši sākt ar nedēļu, vai es nezinu, ko tu vēlies stāstīt, kas ir man tādi highlightiņi. Nu, tu vari sākt, okay. Jā, ja tu esi drosmīgs. Un man ir bijusi briesmīga nedēļa, jā. Mm-hmm. Mums bija brīvdienās bija ansambļa Singapūras satīnas radošā nometne. Pēc tās, lai tā jau man nav, tieksim, tā hujova, jā. Es atbraucu mājās, jau tā nevaru pakustēties, un vēl otrdien jābrauc ir pie zobārsta ar autārā gudrības zobu. Rezultāts tāds, ka šobrīd pēdējo, nu, ko pēdējo kopš pirmdienas, kas pa dienu šodien trešdiena. Es pavadīju augšā aptuveni 5 stundas kopumā, teiksim tā. Un pamodies tagad tas jau pirms 10 minūtēm. Tā ka miedziņa ir ļoti, miega ir tik daudz, cik nekad nav bijis. Kas ir labi augošam organismam. Jūs man varētu tagad iestāstīt, ka ir nomainījusies valdība, valūta, ūdens, zeme, gaiss un varbūt... Tas viss Šveicē šobrīd notiek, pacieties. Ok, un ka Kirovs Lipmans ir skaists. Es viņš uztaisīja plastisko operāciju vienkārši tāpat. Ķipa tā kā un iznāk kā Kim Kardashian. Tas ir reāli izdarāms pat ar viņu naudu. Easy. Ar pār... Reāli, pilna Los Angeles ir, kas taisa vienādas sejas visiem. Sanāk, Kirovs ar savu naudu varētu sev uz pāris gadiem uztaisīt. Par pišam, baby. Jā, citiem vārdiem sakot. Ok, es neteikšu, labi. Kim ir, tāda ir, bet Kim tāds, Kim Kirovs tāds varētu. Kimovs. Ok, labi. Ja tev nav vēl kas stāstāms, tad Mārtiņa lūdzu. Laika gaitām pārējā. Ir laiks man spīdēt. Es beidzot uztaisīju kimči. Uzfermentēju napa cabbage, tas ir mūsu ķīnas kāpost, ko mēs veikali ēdam. Tur vēl iet dažādas lietas klāt. Tidies, ka jā, sagatavo un noliec istabas temperatūrā uz 3-4 dienām fermentēties. Man sanāca tā, ka viņš sanāca tā, ka man garšo tā, kā es biju plānojis, un tas ir ļoti, ļoti, ļoti krūti, jo parasti man nepatīk tas, ko es uztaisu, jo nesanāk kaut kas nav tā, kā es vēlos, bet šoreiz esmu ļoti gandarīts. Ļoti. Kā tu raksturotu garšu, kas ir izdevusies? Kimči liek klāt nedaudz jūras produktus, es liku klāt anšūs. Viņi palīdz fermentēties tam, un tie salāti ir nedaudz tā kā gāzēti. Viņi tā kā nedaudz ar pūvušas gaļas, tādas smaržu pungent ir angliski tas vārds. Mm. Es pat nemāk latviski tā kā aprakstīt pēc kā tas viss ir. Mm. Ir tāds stiprs tās. Jā, tur ir ļoti spēcīgs tas pēcgaršs, un mamī tas garšs pastiprinātājs tāds ļoti. Es iesaku, kas nav mēģinājis, pamēģināt kādreiz pagaršot, ja ir iespēja kādreiz labs tāps. Es nākošais taisīšu ar garnelēm, es likšu vēl kaut ko klāt, un es kādreiz arī pamēģināšu noteikti ar mūsu pašu siļķēm, kā izdosies. Daudz sološi pagaidām. Jā, tā kā jā, es ļoti gandarīts par šo side quest izpildīšanu. Tas ir tā kā viens izdzēšās, bet rindā ir citi. Kas tev vēl ir plānā gatavot? Medus bija, būs bites laikam, jā? Tas man ir plānā, man joprojām stāv tas ladiskaps, ko es pa pāris simtiem nopirku kontrolējos, ko priekš viņa visādi pigori prātā ir. Nice. Nu, cerams, kādreiz būs atgos pagaršot tavus kimči. Man tieši pāris čom ir taisījušas. Es nu, viena man ir ladiskapī, un
nu, teiksim tā, mamiņa ir. Baigi lēnādās. Es arī nesaprotu, ka tu attais to burku, cik, vai viņi tagad jau no vēca palikuši. Citi saka, ka viņi tagad visu mūžu rādam. Man tieši sieva prasīja, kāds viņam ķermiņš ir, un es saku, pa lielām visu receptēs ir rakstīts, ka viņš nesagaida ķermiņu beigas, viņš ir tiek apēs, viņš ir tik garšīgs. Es paprasīšu darbā, kā tas strādā, jo mums ir kimči, un viņam čiste ir datums rakstīts, tur nav ķipa, cik tik, kamēr beidzās. Es domāju, pārtiks veterinājas dienas ļoti priecīgs būtu par tādu bļambu. Nu, ēd līdz apēd. Pilnīgi visām lietām. Bet tas jau mums latviešiem ir izplatīts cap, kamēr gatavs. Nu. Jā. Nu, jā. Man īstenībā tas ir baigais pet peeve, ka cilvēki mājās tur ledskapī lietas, kam ir tā kā tu drīz beigsies termiņš tam riebas ritīgi, man tas triggero. Tad nav ko ēst, fuj. Jā, es piemēram nesaprotu latvienis, kāpēc daudz uzskata, ka krējums ir ēdams nedēļām ilgi. Jā, nē, fuj, vēl tur tā dzeltena apkaltusi maliņa apkārt, jo nē, viņš jau kārtībā. Rakstīts, ka vēl trīs dienas ēdams, nevis tas, nevis skaidrs, kopš attaisīja pirms mēnešu, bet reku rakstīt, blēt. Tur jau tagad liek klāt visus tos prezervus, un ko viņš jau Mm. Ak, Dievs, okay, labi. Mārtiņ, vēl kaut kas varbūt šonedēļ vai nē? Šis man bija pineklis. Okay. Šo pārspēt reāli nevar. Nu, tur ir pisaks uz vairākām dienām to kimčī taisīt. Tu tur jāliek ir klāt viss kaut kas ķīmenis, tur ko vēl. Nē, tas ķīmenis ir latviešu versijā, tā kā skabatīvas kāpostos. Es arī par to starp citu domāju, kaut kad varbūt var kaut kādu spinu uztaisīt tādu to kimčī, bet latvisko. Bet kaut kā to asmiņu arī dabū, ko tur liek? Tur liek to dienas Korejas piperu, goņu. Es pat negribu mēģināt izrādāt speciāli sarkans pulveris čilī. Interesanti. Nu, okay. Es nenodarbojos ar neko tik ārkārtīgi interesanti, arī nevienu jaunu hobiju nesāku. Man šķiet šonadēļ strādāju. O, kaut kas jauns tavā dzīvē. Okay. Vai ne, jā. Man vairs nenosodīja tā kā par to, ka es centos nogalināt sievieti ar riekstiem. Un šodien sāku universitāti. Man bija pirmā skolas diena, un man jau viss riebjās. Un, jā, šodien sēdējām un analizējām reklāmas, skatījāmies klipiņus. Tas bija interesanti. Cik gadus tev tur jāmācās? 20? Jā. Nē, man ir pusotras gads vēl palicis. Tā kā. Kādas pulveri reklāmas jūs skatījāties? Mēs skatījāmies, mums saucās Persuasive Communication, tas moduls tagad, un tur tipa bija vairāk tādas sociālās kampaņas, un tur viena bija tieši par braukšanu, tā kā, kur tur notriec meitenīt, un tad viņi beigās nomirst, un tad, jā, patīk tās reakcijas no tiem, no kursa biedriem, jo viņi visi ir tā kā Gen Z un tā kā ritīgi jauni, 19-20 gadi, un viņi vienkārši nosatās reklāmas, Nav kaut kādi cringe, tipa, visu tavu analīzi, vienkārši, tipa, sēž, nu, bļā, kāpēc mēs esam bakalauros bērni? Tā kaut kādi cringe, nav kādi lai, tipa, okei, okay. jā, mūsu nākotne. Tālūk, nekas man tāds nenotiek, skatos internetā un saistīta varbūt tās. Esmu pamanījusi, un es nezinu, varbūt jūs esat kāds lasījuši kaut ko nedaudz, Prinč Harī grāmata iznākus un satrauc ļaudis. Es jau esmu izlasījis, it kā. Nopieč? Nē, taču. Okay. Sorry, nu jā, es... Es vienu acu... Mums nav pieņemts melot. Okay. Es vienu acu netīšām piespiedu kārtā redzēju to doķeni par to Harī un Megan. Es jau gribēju darvā kaut kur iet vārtīties, lai notīrītu visu to cukuru, kurā tikko esmu laistījies. Tā kā, labāk nevajag. Man ir tikai viens jautājums, kas ir tā Harija mērķis, respektīvi, ko viņš beigās pārdos, viņš savu tēlu veido, lai, nu, kas ir tas endgames? Tikai grāmata bija mērķis. Bļa, tik prasti. Viņš tagad kļūs par rakstnieku. Tas ir tas produkts. Nu, re, kā Evelīna it kā sanāca labi šitais prikols. A kā dzirus, cik tur viņa beigās nostājās tas skams viņai? Es domāju, pietiekam. Latvijā viņa bieži nav vairs redzēt. Jā, pareizi, viņa pārvācās zarzumiem. Par šito mēs nerunājām podcastā, bet ķip, es tev teicu Mārtim pagājušajā nedēļā, ka viņa pārvāksies citurien, tad, ka viņai pumpas metās Latvijā.
Vai nu, sava taisnība tur ir, sava taisnība tur ir. Sava bet varbūt nevajag to veco skābo krējumu ēst. Tev jā, to jāizvēlas vai skāps krējums, vai Latvija, tais, jā, tais ņem skāp krējumu. Jā, tas gan. Bet ir kaut kas skandalos tajā grāmatā? Kaut nu, kas... Čipa, tur tādi mietpilsoņi vēl kādā kaut skadrus. Nu, vienā es vienkārši varētu teikt, ka esam lasījusi, jo es lasīju virsrakstus katru reizi, kad iznāk kaut kādas kotēšanas un tās grāmatas. Paldies. Vai arī tik tā kā, čipa, ik pa laikam izlaižas kaut kādas klipiņas no tās audio grāmatas versijas. Tur tā kā puse no tiem TikTok prikoliem ir fake, protams, nu, ķip kaut kāds AI uztaisīs, tur, nu, ka viņš spielīja kaut vajad rādumu huņu, sāk. Nacis tārpā, Halloweenā ģērbies, ne? Kāda iespēja? Vai, ne? Bet bija tur kaut kāda ķipa, ka viņam esot bijis nosals krāniņš, ķipa, tajā Viljama kāzās. Princīts, es tev mierināšu, arī ne prinčiem salst gals. kas vēl tur bija? Ka viņš... Esot nepārāk labi izteicies par Viljamu, ka viņam atkāpjās mati, ne tā kā Viljams par to. Viņš pa savu brālu uzdirs. Hei, jā, bija, viņš tur ritīgi nodirs bračku. Bet tas, ko brāļi to dara, viņš sagaidīja. Tas ir pizē, es nevaru iedomāties to dzīvi, tā kā, ka vienams pasaules pipeli un visa valsts ārprocā. Exactly. Visu varētu nosaukt vispārībā līdz pēdējiem, visiem būtu, nu... Nu, un kādēļ līdz grāmatu nākamā? bet, jā, bet arī interesanti, ko viņi cenšas jā, panākt, jo tā, kā, tā dokumentāla filma man arī gāja lejā viesistabā, garā mejot arī redzēju kaut ko, un arī īpaši necentos speciāli skatīties, bet tas ir ļoti interesanti, ka viņi tā kā vienlaicīgi slēpjas no medijiem, un tad te pašā laikā ķipa nāk klajā ar daudz saturu medijiem. Jo man liekas, ka viņiem vienu brīdi pat podcasts bija. Un YouTube kanāls. Vai viņi ir izbalsoti no cilts? Viņi, nu, oficiāli viņiem nav tituls, jā. Tad jau zobus vadzīja jākar viņiem. Toties pedofīlam tam ir tituls joprojām laikam. Vai ne, nevis tituls viņam ir, bet viņam nāk nauda vēl joprojām no Royal Family. Sandim Kiopam nāk nauda. jā. No Royal Family. Kam vēl šonadēļ gāja grūti, visi zinās, bet noteikti netik grūti, kā karaliskajai ģimenei, tā ir Jēkabpils pilsēta. Ļoti daudz ziņās. Man godīgi sakot, apnika jau lasīt. Jā, vai nu, lai kaut kas... Mums pietrūks uzmanība, vai nu, lai ātrāk attīstās, vai, nu, nomierinās. Jā. Nav, nevar trīs dienas gaidīt, kad nu, kaut kas tur juks un bruks un slīgs. Nav uzmanība. Bet es domāju, to varētu būt otrā daļa, ja šonakt solot kaut kādus bargus sniegus, un tas jau gan jau pa labu varētu nākt. Nu, turēsim mīkšķus. Vai kaut kāda attīstība, vai nu, lai būs prom, vai lai... Bet es redzēju nemaldos tvītus, kur bija divi video, viens bija gadus vecs un viens bija tagad. Es nevēru vaļā un nepārbaudīju un nav nevienam laiks to darīt, bet es ticēšu, ka tā bija taisnība. Pirmajā video pirms bija entijiem gadiem jautājums par tā dambja renovāciju un tur sieviņa izteicās, ka nē, nevajag un tas ir, nu, nevajadzīgi. Un tajā otrajā video, kas bija tagad ugundzēsē, viņu evakuēja uz rokām nesot ārā no mājas. Es ļoti ceru, ka tā bija tā pati kundze un ka tas tiešām ir patiesi, bet izklausās, ka tā varētu būt. Viņi noteikti arī pret vēja ģeneratoriem vispārējo, ģipa 5G. Uj, tas pārāk vakcīnām. Pret aptiekām. Pret vakcīnām. Pret aptiekām arī pret visiem šitiem. Apnikušas tās aptiekas jau. Tas bija, man ļoti patika, tā kā, ka viss internets sadevās rokās un piedāvāja arī risinājums, un tā pašā laikā arī piezīmēja to, ka valdība nepietiekam daudz darīja šajā sakarā. Un mēs neredzējām tomēr Krišāna Kariņa gumīniekos Jēkabpilī nekur, ka bučo bērnus un glāb no ūdens. Tas, diemžēl, nenotika kaut kādas kārtējā reizes. Vecā valdība nevar arī pietiekam darīt, kura vairs nav spēja kaut ko darīt, bet viņam vajadzēja kaut ko darīt. Jā, pirms tam, valdībā jā. Visiem. Nilu Ušakovis neredzēja arī. Kaut kā neredzēja dziesmas Sala Pērkons Daugava autoru Mārtiņu Braunu kaut ko darot arī. Viņš nenomira. Nomira, jā, tāpēc. Jā, bet kas noteikti to valni pārauj? Visa pilsēta aplūst? Kas ilustrējiet man?
cik liels. Jēkabpils nolūst un kļūst par aizbaudu uz Krieviju. Kļūst par Krievijas tā. Tas ir lūzuma punkts. Nē, patiesībā jau būtu ļoti slikti būtu tā notikt, un tas būs ļoti, ļoti slikti, un mēs to nevienam nenovēlam, lai tā notiek. Ui, nē, protams, bet tā, cik traki. Bet ja mēs to pafantizējam, kas notika, tad laikam... Labi, tur jāprast kādam speciālistam, jāskatās Twitterī ko citrāt. Vai Valnis kļūst par rumbu? Jā, Jēkabpils rumba. Un vai zivis arī liekas? Tas būs Dejo ar zvaigni jaunā deja kaut kādā Jēkabpils rumba. Krustpils tango un Jēkabpils rumba. Nu, jā, es nezinu. Bija tur jautājums arī komentāros, ka cilvēki prasīja, kā mēs piedāvāt, kādu mēs piedāvāt risinājumu, bet, nu... Nu, mans piedāvājums, tad rīkot, kā tu šausmīgi daudz ledus, rīkot kaut kādas tur pasaules čempionāta kokteļa taisīšanā. Ļoti daudz, vienkārši jādzer to visu ārā kaut kā. Es vēl ieteiktu pasaules čempionātu pirotehnikā. Man arī ļoti daudz saka, labākais risinājums ir spridzināt. Es nezinu, kāpēc, vai tas kaut ko atrisināt, bet es domāju, ka visi būtu par. Kurš negribētu redzēt lielu blīķi? Paņi, ja tas neko nemainītu. Es nezinu, vai gluži te ukraiņu bēgļi būtu arī tik priecīgi par spridzināšanu. Īsti tā kā varētu neaiziet. Var to apaļīgo onklu no Daugavpils Aivars Gedroicis, kurš ir. Oh, jā, jā, jā. Viņu vajag atvest padzerties vienkārši. Še lods, tā kā suns. Momentā, viss būtu. Vai ne? Jā, tas varētu būt labs risinājums. Tu varbūt, Edgar, es redzēju to filmu par Daugavpili, kur bija cilvēku viedokļi par situāciju esošo. Es man viņas šobrīd, kad jau nedēļa pusotru stāv, tabā tā kā atvērta. Es ļoti ceru, ka tur arī ir Gedroicis viedoklis paņemts. To, cik es izskrēju cauri, diemžēl nav paša galvenā Daugavpilēna. Varbūt... Neiet ilpa kadrā, vai kā, es tiešām nezinu, kas tur problēma. Tas artilērijas pagraba īpašnieks arī no Daugavpils vai no cits čuhņas? Nu, ja? gan jau, bet vai tu viss nav mainījies, tā artilērijas pagrabos arī nezinu. Viņš tur, kas atceros, tā bija tā vieta, kas spītīgi vienīgā cīnījās, ka mēs tomēr esam Latvija. Un teik pa brīdim nāca daži atgādināt, ka tikai īsti ne. Nē. Ko tu ten savā suņu valodā runā? Ok, interesanti, labi. Tā, ko lai vēl tā? Martīn, vēl ir būt tev kāds jautājums? Nē, es par to Jēkabpili joprojām būs tiem cilvēkiem mācību. Kāda? Tu nedzīvots? Nē, es redzēju, pirms Jēkabpils bija ādaži. Kaut kur bija aplūdzis pirms Jēkabpils īsi. Kaut kāds miests. Un tur bija jaunbūves, tā, ka mājai pamatslai un tur ir aplūdes. Nu, nav mācība cilvēki, nahuj būvēt, nahuj pirkt. Nu... Skruta, tur ir ūdens, var iet vasarā džumīt. Jo tagad jau tā globālā sasilšana, tad jau ūdenim jau būtu mazāk, ne? Es pareizi rēķinu. Tas pārāk grūti priekš manis ir. Tas ir globālā sasilšana nav tāda. Nav tāda, nekādas sasilšanas nav. Un vai tas nav labi, ja siltāk paliek? Nu jā, mazāk rēķina. Jā, tik mums ir pulkstenis, mums... Es ejam uz priekšu. Lēni iet šodien, bet iesam uz priekšu. Es ļoti lēni iet šodien. Saka, jums tā uz abiem jau ir kaut kādas trīs smadziņu šūnas, un es knap pusi varu pielikt klāt. Tiemžēl, jā, tā ir iztērētas. Bet tā, davai ātri liekasim iekšā, tad uz heitanāziju, tas ir segments, kur mēs atkārtojam katru nedēļu, kur mēs izstāstam vienu lietu, kas mums nepatīk šonedēļ, vai dzīvē nepatīk, ko mēs gribam padalīties, kas mums sāp, lai tā kā atbrīvotos no tā un cita nenosodī īsti tā. Atveramies viens otram. Mārtiņ, varbūt tevi šonedēļ. Es sākšu, jā. Es vēlos... ar sūdainu mietu nopērt pilnīgi visus radošos cilvēkus un atbildīgos cilvēkus, kas radio reklāmās ielēž iekšā telefonu skaņas, jeb kādas īziņu zvanu. Dienestu skaņas, visas taures, visas sirēnas, sapūsties LV cilvēki. Nu, nako, jā. Tu esi tik izslāps pēc tās manas uzmanības, kas tev pievēršu. Es reāli tev nīstu. Es vienkārši lieku sarakstā jūs visus. Sliktais donas tas ir. Kāds ir āģiņu paklausījies. Jā! Un galvas tas āģiņas skan kāds 3 minūtes braucot uz skolu, meitu vadot un 3 minūtes mājās. Un tad viņš man paspēja nokaitināt. Bet tur jau nav okei. Okay. Tu cilvēks mierīgi savās domās iegrims esi. Tad tev sāk tavs zvans signāls rādio skanēt.
Risinājums varētu būt kaut kā, kā atsevišķi radio kanālu šoferiem? Un, tīpā, auto radio? Man liekas, ka visi radio šoferiem, ja neviens acis neklausās viņus. Nu, tā kā mamas klausās mājās, nezinu. Ir cilvēks mājās arī nu, priekš tam Latvijas radio 2 un Latvijas radio 1, bet vispār, ja SVH konto, Star FM un vairs neviens cita radio Latvijā nav. Es vēl liekas, ka... ir Kurzemes radio, kur tirgo arklus un freizes diskus un vēl visādas brīnums. Jā, jā. Tas varīgāk. Man liekas, ka šoferi pārstrāk klausās. Tas ir ok, jums liekas, ka tā vajadzētu turpināt darīt? Ne, nu īsti jau es nav tīpā... smuki, bet nav arī pats nesmukākais, kas darīt. Ok, kas būtu nesmukāk tavā uzturē? Kādas skaņas tur? Kādas skaņas? Kādu pogu vajag rāģiņā? Jebkurā Alice Haimas dziesma, man liekas, ir personīgi aizskaroša. Tas būtu viens. Sāk bļaut kaut kādas nepatiesas ziņas. Uzmanību. Latvijā mainīja prezidentu, nomainīsim pret to un to. Hei, nē, mēs nomainīsim tavu tur kāpuru ķēžu kaut ko tur. Pa 19.99. Bet, ja tā ir sociāla reklāma, kur tev informē par fake news, tas gan ir ok, tā sanāk. Jā, tas gan ir super, jā, ka cilvēks jau ir no šausmām ietriest pretī braucošajā. Čipa vairs nav jēga dzīvot ar raujas sānu. Kam bija šito vienmēr stāstu visos iespējams mīdija stadijas? Bija tas, nevis Orsons Welles, bet kaut kam bija tas News of the World, vai kaut kam līdzīgi bija, ka tas bija, es neatceros kuros gados, un es tagad neteikšu kuros, bet vēsturē, ka radio tika atskaņota kā radio luga, kur diezgan pārliecinoši tiek stāstīts, ka ir tur karš vai pasaules gals vai hujomi un kāds ritīgs briesmas, un ļoti daudz cilvēku noticēja. Jo viņi neklausās līdz galam, viņi paklausās kaut kādu gapsītu un slēdz pārā. Nu, viņiem jākāp no mašīnas ir un viņi nedzird to, ka tā, jā, hei. Jā, jāskried un jātrako. Tā gan. Labi. Tas var beigties slikti diezgan. Eitanāzijā nekad nebūs tāda trokšņa un skaņas. Lūd, mēs ieliekam tagad. Gati? Cienījāmies montētājs kungs. Tagad ieliekam kaut kādu samontētu fake news no kur Andris... Ārnis Krauze pasaka kaut kādas lietas, kas ir kriminālas. Kas, ko cilvēki parasti domā, kad, ne, nevis domā, bet kad ierauga man kaut kur uz ielas, un būsim reāli kaut kādā bārā vai kaut kur bordelī kaut kādā. Un tad parasti, nu, un kas ir tava problēma? Delfi, man ienīst tieši tāpēc. Un tas gan ir nav forši. Ja tā dara, tas var tienīgais, kas patiešām dažkārt kaitina, jo nu tas ir tas nepatīkamais moments tajā visā. Kaut kur pašā sākumā kaut kas ir nogājis greizi, laikam, kad nu, joprojām daudz cilvēki uzskata, ka... Jelgavā, tur ir vislabāk. Man tur tēva vectāvu kaimiņš pazīst vienu no viņiem, un tad tur jā. Ok, labi, paldies par tavu heitanāziju, mēs atveram to, pieņemam, nopūšamies. Jā, atviegloti. Mana heitanāzija šonedēļ ir tāda, ne heitanāzija, bet mazliet tā kā, nu nav tik ļoti pilns tas tā dusma, bet tāda mazliet aizskaitinājums varētu teikt. Un darbā ir dažas lietas, ko mani kolēģi, kur ir vietējie šajienieši, iezemieši, piezīmē, atzīmē un bāž sejā, lai parādītu, pīpils. Kā es atšķiros no viņiem. Atzīmē pīpils. Diemžēl. Ne. Izsaka komentārs, piemēram. Es dzeru tikai un vienīgi gāzētu ūdeni. Es nedzeru parasti negāzētu ļoti ūdeni. Pareizi. Lai es, ka tas ir neveiksmeniekiem. Tieši tā. Gāzētas ūdens ir ūdens ar garšu. Viņam ir garšu buķet. Tieši tā. Tiem, kas nezina, kā ūdenim regulē garšas buķeti ar temperatūru. Tālūk. Vēl es to mēdzu sākt par dzirkstošo ūdeni. man ļoti tas garšo, un viņi par mani smējas, ka es dzeru dzirkstošo ūdeni, es nezinu. Jo viņiem tā nav pieņemts viņu kultūrā. Un citiem vēl viņi lieto tādu apzīmējumu kā pedo water. Viņi man sauc arī par pedofīlu, jo es dzeru tādu ūdeni. Tu mājās ir ūdens dzirkstinātājs kaut kāds, kur tu ielai iekšā? Jā. Mēs te dzīvojam nākotnē. Ok, točnie. Un vakar bija prikals, ka es ēdu ābolu,
un es viņu grauzu ar zobiem, un mani kolēģi bija izbrīnīti. Ka tu viņu rokās turēji? Jā, viņa tā kā, es gan tā nēdu, viņa griež ar nāzi ābuli katru reizi, lai ēstu. Paņem banānu uz darbu, nākošais pārsteidz, viņa rats kontaktu. Es atbildēju, ka es neesmu nekāds četrgadīgs bērns, ka man nevajag gabaliņos sagriezt un tad ēst. Šķīmīšana apsaisties un tad ēst gabaliņu. Jā, priekšotiņu uzlikt. Es varbūt viņus arī kaut kā nedaudz saprotu, jo iedod cilvēkam šitā ābolēst, un pēc tam ir jau redzēt cilvēki, kas kivī šitā nu arī nemizo un rīva. Ne? Kur tas ir redzēts? Kurā palātā? Kur tu to redzēji? Kas tā? Zodārzā. Kivi es esmu acīm redzējis, bet citronus un kaut tomlīdzīgi vēl tikai video formātā pagaidām. Tu tam cilvēkam savu maku iedot pieturēt, kurš to kivi ēda tā savu. Nu redz. Laikam ne. Tikai tad, ja policija nāk, tad gan došu. bet kāpēc kivi tā jāda ir? Tas ir briesmīgi. Mizāsot vitamīnu ļoti daudz arī kaut kā tā. Tas iet tajā pašā, kas ir tajā ar to sakaltu šo krējumu. Bļēt. Visi kartupeļi samīz arī var ēst. Tur tā imūnsistēma slēpjās. Pokuju, jā, visur nepizģēts vitamīnu. Tu nevar dabūt caurē, jo tu pats esi caurē. Tas kā. Ok. Ar to arī es slēdzu savu heitanāziju. Edgar, vai tev ir kaut kas šodien, ko tu ienīsti? Es pa veikaliem parunāšu, jo tātad mēs labi droši. Zinām, ka tāda sano mūžīgo patiesība, ka laiks ir nauda. Ja? Un ja tev dzīvē veicas nonākt veikalā, kur nav pašpakalpošanās kases, piemēram, ja? Tas ir kā likums, ka pirms tevis iepirksies gados vecāki cilvēki. Tas ir noteikti. Un kā gados vecāki cilvēki iepērkas pirms tevis tieši, bļēģi, vienmēr. Viņi sakrāmē tās savas lietas, tā viņi skatās līdzi, vai visam ir pareizā cena. Viņi kaut kam nav tur kaut kas ne... Tas ir kilogramā, nevis gabalā. Nu labi. Tad tur kaut ko skaita, un tad viņiem pasaka, piemēram, tur, nu, 15-24. 15-24, labi, tad viņi ņem to somu ārā, tad tikai viņi ņem to maku meklē. Kur man tas maks bija? Tā viņi vēl kārā, noskaita, kaut ko tur nepareizi, tā viņam saskata, tā viņi to atlikumu liek apakaļ, lēnām iet tālāk un tad liek tos savus produkts. No, kamēr pārējie cilvēki jau sen būtu nolikuši to naudu un sakrāmējuši visu maisā un aizgājuši projām pirms ņem atlikumus iedots, ne? Jo laiks ir nauda. Bet tiem veceniem cilvēkiem šitā gadās. Bet vēl pa veikaliem es ātri atcerējos, ka es pagājušajā nedēļā 3 minūšu laikā redzēju divas jocīgākās lietas visparastākajā Rimī. Es neko ļauj nedomādams, eju garām Rimī, bet tieši viņā iekšā. Un eju iekšā, un man garām paskrien onkulītes. Tā kā, nu šitā te vecuma, kā es mums tā minēju, nu, nemanu vēl 80, tas ir kā minimums, viņam gadi bija. Bet viņš tā rūpīgi nesaus, nu, jai, palaid, man te jāskrien. Un es skatos, nu, pēc kā tu viņš tā skrien uz Rimī, ko var onkulītni vajadzēt? Un ko viņš dar, viņš aizskrien līdz leduskapim. Paņem sviestu un skrien uz kāsi ar to sviestu. Kas jādara, lai tik ļoti savajadzētu sviestu vienam onkulītim? To es nesapratu. Sievi iesprūdas ledskapī vai pēc mašīnā. Man likās, tas būs jocīgais, ko es redzēju veikalā, bet nē, izejot ārā no veikalas, redzēju kā čalis. Tas, nu tā, ap 30. Tikko nopirkt, ziniet, tās piparkuku garnējumi, kas ir kur šitā te jāspiež, lai nākt ārā. Iznāca no veikala ārā, pat taisno attaisni, vaļā uzspiež savu mutē. Kā bija sastājusies, sastājusās zvaigzes tajā dienā jocīgi. Čalim reāli, ķipa insulīns trūka. Varbūt viņš ziemassārts, kurā izolātārā pavadīja un nedabūja nograšot visu. Pistē. Okay. Tas nav labs našķis. Nā, nu tu to pasaki viņām. Sviests arī, laikam, nav pats labākais našķis. Nē, tur es kaut kā redzu, dažkārt tev kaut kas cepās, tev vajag nofinišēt sviests. Nav variantu, ir jāskrien. Vai arī kā Anī teica, tur esi jau bija situācija. Jā, iesrūdu zem galdu, bet jā, nu, tas ir interesanti, jo es parasti, kad es eju uz veikalu, es burtiski tā kā
ieraugu veikalu un ejot pāri ielai jau uz veikalu ņem maku laukā. Es nesaprotu tiešām tos cilvēkus, kuri rokās un meklē. Autobus tāpatās arī nāk. Es uzreiz jau man viss jau ir no mājas izējot jau rokās pieejams. Jo mēs cienam savus līdzcilvēkus. Jā, tieši tā. Ja atņem citam 10 sekundes, man liekas šausmīgi sāpīgi. Jā. Jā. Tāpēc man liekas, ka es aizgulēju šodien pirms eitanāzijas ierakstu. Jauniešiem ir cita problēma. Viņi fast foodos pirms tevis stāv 10 minūtes ar tevi rindā, un kad viņi 10 minūtes nostāvējuši, viņi pagriež galvu augšā un sāk domāt. Bet tāpēc, ka viņiem jāskatās, TikTok ir un Snapchat jāatbild. Un tā viņi nevar viņi kavē manu laiku, mazī lūpi. Nu jā, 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 jā. Bet nu kādu dienu viņi parūpēsies par tavu pensiju, varbūt tās. Neticu. Nesodīju arī viss. Viņi ieliks viņu NFT un padirsīs visu mūsu pensiju fondu, paļus bombu, būs kaut kāds skams. Ok, mēs pieminējām jauniešus, mēs arī kādreiz bijām jaunieši. Mums ir vēl viena tāda lieta, ko mēs atkārtojam katru nedēļu, kur es nopizdīju no viena cita podcasta, bet tas ir ārzemju podcasts, un tāpēc tas neskaitās. Tā ir Edgar. Noteikti mēs palabotas. Jo tu nopizījumu ārzemēm, tas neskaitās, vai ne? 23. Gadā palabojās biškiņi. Tā ir 25. Gadu mūzikai tāpat būs, tā kā gatavojies. Vot labi. Tā kā tas ir, ko var darīt, kad ir 21 gads, bet mēs pamainījām, ko mēs darījām. Tātad šī būs 121. Epizode, mēs atminēsimies sevi 21 gadu vecumā. Varbūt ir kāds highlightiņš, kaut kas stulps, ko jūs izdarījāt, kaut kas labs, ko jūs izdarījāt. Mierīgi varat ņemt un dalīties. Kur tu biji, Edgar, 21 gadu vecumā? Kad man bija 21 gadiņš, es dzīvoju Polijā. Un tur es strādāju par šoferi un pavadīju ļoti skaistas savas dzīves mēnešus, divas, trīs, kuras nesatika nevienu cilvēku, es kā braukāju pa Polijas laukiem, tikai zinu tos Google mašīnas, apmēram, apmēram ar to es strādāju, un es, mans darba laiks bija no 8 vakarā līdz 8 rītā, katru nakti bez brīvdienām, tik daudz pabiju viens pats ar sevi, ka pēc tam sāku rakstīt tādus blogus, Twitterus un tamlīdzīgi. Principā nebūtu es Polijā dzīvojis, ticamāk, es tagad nerakstītu eitanāzijas epizodu. Bet varbūt būtu jau nosprādzis. Wow. Tā kā, tā kā, ja jums vajag kaut kā Vroclavā parādīt kaut ko vai kādā citā Polijas pilsētā, es ļoti iespējams kaut ko zināšu par šo tēmu. Bet kā tu pa tumsu brauc fočai, kāda jēga no tādām jūtēm? Nē, tur man liekas, man nebija vēl to fotoaparātu, tur bija galvenais iezīmēt GPS tās ielas, lai precīzes ir. Tā, lai vai, cik interesanti. Kā tādu darbu var dabūt? Kā tu dabūji to darbu? Kaut kādam fujekam cēsīt bišķi tās darbs, un tā viņš piedāvāja kaut kādiem cilvēkiem. Pirms tiem laikiem maksāja baigi labo naudu, jo pirms tam vienīgās vietas, kuras bija strādājis, bija telemarketingā un Narvesenā, tāpēc, piemēram, jau 800 eiro vai tie laikā Latvijā vēl bija likās milzīga nauda. Tā kā, kaut kā uzkārpījās, tā kā klausītāji, lai jums šis kalpo par mācību, jeb kas var notikt dzīvē nejauši. Ok, labi, ļoti skaists stāsts, ko esmu dzirdējis jau 4 reizes. tā gan varētu būt. Okay. Mārtiņ, ko tu darīji, ka tev bija 21 gadiņš? Kad man bija 21 gadiņš, man 21 gadiņš palika esot ASV studējot, un tas bija Ziemassvētku brīvlaiks, un pie manas bija atlidojis draugs Uģis no citas universitātes, un mēs pavadījām 2-3 nedēļas pie manas mājā. 23 buhājot, nedēļas? 2 līdz 3 nedēļas buhājot, trenējoties, ēdot un skatoties Jersey Shore. Kur tu Amerikā dzīvoji? Ļoti. Nebraskā, un pēc tam arī Dahā vēl es paspēju padzīvoties. Ā, tas ir kaut kur pa vidu, jā? Vai, kur tas ir, jā, tas ir... Tas ir pats dirs caurumi čang? jā. Ai, cik jauki. Jā. Kā tur bija? Tā kā filmās rāda? Pieredzi guvu. Tā kā filmās rāda. Viņi ļoti dažādi tā valsts. Nevar tā pateikt, ka to visu valsts kā par, teiksim, esot tikai vidienē un redzot to vienu daļu cilvēku. Cilvēki tur ļoti dažādi. Bet tur bija diezgan tā kā white picket fancy, ne? Nu, ķip tā kā tāds vibes, ne? Nu. Tās universitātes ir ļoti cenšās multikulturāls padarīt ar visādām stipendijām un aicinot tos cilvēkus. Tā kā tajā kampusā dzīvojot maz jau sasanāk tikai ar tiem vietējiem. Ā, tu tā kā studenta pilsētiņā pareizi. Jā, ok, cool. Nice. Mums iepriekšējā dzīvē Mārtiņš bija internacionāls ceļotājs. Jā, man bija visi mērķi un ambīcijas un vēl visādi jauno cilvēku lietas.
Tad ar tevi notika tas pretējais, kā Edgaram. Ja? bet arī iespējams, ja nebūtu tas arī šeit nerunāt eitanāzijā. Mm. Bet būtu miljonārs. Tas gan, īstenībā. Who knows, vai ne? Olimpietis, ok. Interesanti sekretības arī 21 gadu vecumā pārvācu uz ārzemēm dzīvotas, pārvācos no Lielbritānijas uz Latviju dzīvot, jo es nebiju tikusi universitātē, kur es cerēju Skotijā, tāpēc, ka man bija citas prioritātes šīm sarlēru mācību, puišeļi un draudzenes mainās, tā kā. Tas nav jāuzliek par dzīves galveno mērķi. Nē, ja attiecības liek pārvākties, ir pēc iespējas tālāk, jo tālāk pārvācās, jo noturīgāk attiecības ir. Jā, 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 jā. Un ja tev ir attiecības, to otru tev nekad īsti nebūs vairs. Tas gan arī. Wow, Edgar, tu atsatvēri visiem. Visiem zināms fakts, jā. Tad es atgriezos Latvijā, un interesantā kārtā arī, ja es nebūtu atgriezusies Latvijā, podcasts eitanāzija droši vien neeksistētu, jo es pārvācu uz Ventspili, dzīvoju pie OMS pusotru gadu, mācījos Ventspils tehnikumā, un tur sagaidījis jau 21. Dzimšanas dienu. Tur arī satika Robertu, kurš ir podcast idejas autors un viens no vadītājiem. Tā kā tas bija tāds dzīve mainošs gads. Pabeidzu Ventspils tehnikumu bezjēdzīgu kursu, un devos dzīvot uz Rīgu. Un tālāk jau nākošā lieta, man liekas, jau bija, ka es dabūju leģionāru slimību dzīvojot Rīgā. To stāsti visi dzirdējuši četras reizes. Tas un to, tas arī stāsts, ko visi dzirdējuši četras reizes. Tālāk. Kas bija leģionāra slimība? Esmu gan uz to laikam parādīt garām. Tas ir bakteriāla pneimonija. Kāpēc liek ķipa tecināt ūdeni Rīgā parasti, jo viņi netur pareizajās temperatūrās viņus, un tad, kad tev ir remdens ūdens trubās, tur sāk dzīvot baktērijas, kas saucās leģionēlas. Ā, man likās leģionēlas slimība. Es nezināju to, ka pēc atsaļinājuma krāns jāpatecina. Es arī ne. Pēc seksa arī krāns jāpatecina vienmēr. Ok, man likās leģionēlas slimība ir kaut kāds, nezinu, ka tu... Pielīt no kādiem ļoti veciem onkuļiem kaut kāds. Sāk dziedāt tās dziesmas. Jā, to jau arī visi zināja, ka es, kad pārvācos no Ventspils uz Rīgu, bija eskort meiteni ļoti veciem onkuļiem. Tā izklausās. Tā Rīga jau nav visiem pa kabatā uzreiz. Neviens jau netiesā. Tas izskaidro, kāpēc tas onkuls pēc tās viestas krēja. tas notika tālāk. Okay. Ok, tā, paldies. Segmenti ir beigušies, tēmas ir beigušās, epizodes sākums ir kaut kāds 20 minūtes garš, bet tas viss pateicoties Edgaram. Vainosim vienu cilvēku. Ir laiks pateikt paldies cilvēkiem, kuri ne pie kā nav vainīgi, un tie ir mūsu Patreon lietotāji, jaunie. Un šodien tie ir sekojoši, tas ir Dairis, tā ir Zane un tā ir Anna. Paldies jums, paldies. Mārtiņ, tu pieminēji Jersey Shore, un es gribēju īstenībā Patreonā skatīties Jersey Shore. Ja tev patīk šī ideja. Jim Tan Laundry. Let's go. Es domāju, ka Jersey Shore ir laiks atgriezties. Tu zini, kas ir Jersey Shore, Edgar? Es zinu, bet es neesmu redzējis vairāk par 10 sekundēm no tā raidījuma. Nopietni? Tie cilvēki gāja priekš savam laikam. Jā. Nē, tam es piekrītu tagad, jā, bet kaut kā man tie laikā vairāk interesēja. Ja snūkie tagad būtu dzīve, tas būtu tas lielākais notikums viņas grūtniecība. Nu, nevis dzīve, sorry, bet nu, tas būtu, nu, tas būtu tagad. Snūkie tika parādīt South Parkā vienreiz, jo ienamodos, un tu ļoti labi ar to pietika, lai saprastu. Nu, redzi, cik viņa liela bija, ja tu tiec South Parkā, tu esi diezgan big thing. Jā, tas gan. Tas gan. Ok, vēl viena lieta, kur mēs interakcionējamies ar saviem klausītājiem, tā ir Facebook grupa, un to ir ļoti vienkārši atrast, zem, katrs epizodes ir links, kuram sekojot, tu var nokļūt Facebook grupā eitanāzija, vai arī meklētājā ievadot vārdu eitanāzija, nevis epilepsija. Tālāk, un tur mēs katru nedēļu jautājam jums, ko jūs gribētu parunāt šajā epizodē. Un jautājumi šoreiz ir sekojoši. Jānis raksta risinājums Jēkabpils plūdiem, blablabla, to jau mēs runājām. Tas ir atrisināts, plūdu vairs nav. Tā, viss ir aizplūdis. Zanda raksta, vai jūs granāta ābols ēdiet ar sēklām vai nē? Fucking kiwi person.
es ēdu ar mīzu. Bet es granātābolu neēdu, jo pārāk lieli jebļaviņa ēst ir. Kamēr tu viņu nomizo, viss jāspļauj ārā. Nu, nav nekāds prieks. Es granātābolu ēdu tieši tāpēc, ka ir jebļa. Man patīk knibināties ar to sūdu granātābu, bet es sēkliņas nespļauju ārā. Man liekas, ka tu viņus apēdi? Cieta daļa. Jā, man liekas, vienkārši, kaut kāds graukšķītis pa vidu. Tas nav rūkts tāds. Savelk mēli kopā, nē? Nav vienīgā sēkla, ko apēdot, liekas, kaut kas rūkts. Ai, ai, ai. Tā gan, es nezinu, man netraucē tās sēkliņas. Man arī laikam... Kā to grīda mājās izskatās, ka tu viņus spļāv visur? Jā, viņi tās sēklas riktīgi smērē drēbes, to gan es atceros, jā. Ja tu saspļauties kaut kādu krēklu, tad pēc tam apmazgāt nevarot. Vismaz man to bērnībā tā stāstīja, lai... Tā jau mammas problēma, tieši tā bērnībā. Tieši tā, man ar to nav nekāds sakars. Ok, labi, virzamies tālāk. Ļoti kontroversāla tēma. Aigars raksta, man ir tēma heitanāzija. Gribu savu naudu ziedot HBO Max, bet viņi neņem pretī, jo es dzīvojot nepareizā pasaules malā. Tā pirātismu neapkarot. Jums Latvijā nav HBO Max? Pielam tēri, ja grib HBO saturu, vismaz kādreiz tā bija. Laikam, vai pēlam TV pie teta, kaut kur tur viņš ir pieteikami. Robin bija tā kasta ar internetu, viņai nāca līdz tā televīzija, tur bija HBO iekšē. Tas jau ir bagāts vīrs. Tāpēc jau, kur viņš tagad ir vispār kaut kur ārzemēs, ne? Kaut ko redzēja Instagramā. NFT skēmu taisa, man liekas, Rīgā, es nezinu. Viņš ir World Economic. Ah, Jaunlatvija. Ah, arī. Viņam vairāk tādu projektu. Viņš Davosā prezentē Jaunlatviju. Skaidrs. Kā, ja kādam interesē, droši dodies. Es Twitterī redzēju, ka uz to Davosu var tikai nopirkt dalību. Var man kāds pastāstīt kā 5-gadniekam, kas tas ir? Tur vienkārši kāda onkuļa akals attiekās un runā? Bagāto cilvēku lampu. Okay. Un Robs turien ir devies? Jā. Esot kaut kāds vienkāršo cilvēku aizstāvis, un viņš bija gribēja doties uz Davos. Andrew Tate, ļauj man minēt. Jā, un esot šogad tā dalība 750,000 viņam bijuši. Jā. Šogad viņš izlaida nedaudz par dārgu, vienkāršajiem cilvēkiem ir bijis savu balsi aizstāvēt. Jā. Tagad vienkārši Robis smagi strādā, lai viņš var atļauties nākošu gadu aizlaist. Pie tiem leģionāriem, jā. Jā, pie leģionāriem, pie manējiem. Bet es nezinu, jā, es atklāt sakot, es HBO saturu piratēju. Nē, es nelapojos, bet esmu pietiekami drosmīgi, lai atzīt. Bet nenāca jaunajā 23. Gada noteikumu, tu trīs servises abonē, tu drīksti ņemt, ko gribi. Tā ir. Ja tu atdod 30 eiro, ko varu servisos, pārējais viss jau nāk velt. Tā ir. Bet kā tas var būt, ka tā kā ir tik viegli ķipa, ierakstīt vienkārši Watch Series online free un viņš ir pieejams? Tā nav zakšana, ja tas ir tik viegli pieejams. Tas ir atstāts bez uzraudzības. Šitā man ozgalā kādreiz čigāna tautības puiši par velosipēdu. Tās īpašuma tiesības ir ļoti tāds diskutabls jautājums. Jā. Bāliņ, ko tu centies tur stāstīt pirms tam, sorry, kad es rūpi pārtraucu? Nē, neko. Ko promotēt kādu 3 plus vai ko tādu? Nē. Es piekrītu par to visu. Ja kaut ko ir grūti atrast, tad jāmin to vieglākā tāku. Ja tu pārāk grūti atrast, kam samaksāt savu naudu, tad naudiņa paliek tev. Nauda paliek ģimenē. Tieši tā. Un saturs nāk pie tevis tā, kā viņš nāk. Es tās, ka vienīgā lieta, ko es tā skatos, ir sports no Amerikas viss, kas ir. Jo vienkārši es nevaru atrast, kurus var legāli... A, kā tu skaties izstāstījā kaut kādas... Man ir kaut kāds maģiskā... Vai amerikāņu futbolu kaut ko tādu... Jā, es amerikāņu futbolu tieši skatos, un man ir kaut kāds viens links, kur ir viss, kur tu bišķi pacīnies ar tam, kur tev un lēc ārā vēlies palielināt. Redzi, bet es gribētu linku, kur man nav jācīnās. Es vēlētos to linku, kur es varu... Nē, tu bišķi pacīnies, bet pēc tam tu esi uzvarējis. Tev dod uzreiz, viss vairs tev nelēc ārā nekas. Varēsiet apmainīties linkiem pēc ieraksta noteikti. Ilze raksta, kas ir labākā korporatīvā dāvana, ko esat saņēmuši? Un tas, laikam, domāju, ka tas kaut ko darbiņā ir uzdāvinājis kāds. Nu, tas ir... Alga tā noteikti nebūs, atvainojos. Praktiskās fleškas, tie ir lādētāji. Ja tie, kas klausās, tie nezinu, bet... Man kolēģi vienreiz uzdāvināja divus suņus, kas pišās. Nevis dzīvus, bet tādus porcelāna. Viens zelta, viena balta.
Es nezinu, kas ar to bija domāts, bet... Tas ir roku darbs vai Indonēzijā sērīveida produkts? Noteikti sērīveida, noteikti. Tātad ir tirgus kaut kur tam. Jā, tam ir tirgus. Viņi drāžās figūriem. Es domāju, ka jā. šis man ir uzdāvins, praktiskās dāvanas, tās ir labākās. Korporatīvās. Blē, es nezinu. Man visi šitie, čipa tās siltumkrūzes, kas man ir dāvināts kaut kādos darbos, nu visas takviņas tajās somās un ir ārprāts un ārprāts. Neko labu man nekad nav neviens uzdāvinājis. Tās teikšu. Mm-hmm. Man ir pārāk kaut standarti varbūt arī. Vienkārši, ja to var apēst, to izdzert, okay, var. Jā, varam tieši tā. Tieši tā. Bet vai vajag miljonās sukādes fucking hell? Nē. Izdzert, paliksim pie izdzert. Nu redz, jā, ka nu redz. Izdzert, jā. Tas sukārts nav vajadzīgs. Antra raksta, kāds soda veids būtu piemērots Glorijai? Tur notiek laikam otrā tiesa jau, ja Glorija šobrīd atnākusi uz atnāca uz tiesu šoreiz gan. Un, bet viņi var turpināt strādāt saimā pagaidām. Man ir ļoti nepopulārs viedoklis. Viņai nevajadzētu zaudēt deputātu mandātu. Viņai vajadzētu dabūt pizdi no visiem, kas vēlās. Nu, bišķi pa vienkārši atņemt šitātei. Nu, šodien tā ir Glorija, rīt tas būs kāds cits, kad būs vairākums saimā cits. Jā, ja viņa atņems mandātu, pa ko mēs rēksim? Nu, kas tam vēl palikuši tādi? Es jau iepriekš epizodē teicu, ka vajag visu šitos tīterus mērķiecīgi intervēt, katru dienu likt viņiem runāt, lai mēs varam kopīgi rādīt ar pirkstu un smieties. Es skatījos pirms ieraksta TVNet bija ziņa par šo. Man likās nepareizs formulējums, jo tur bija rakstīts tā kā turpināts, viņi varēs turpināt strādāt. Vai te viņi ir sākusi maz strādāt šogadiņu tai saimā? Es nezinu. Teorētiski jā, kaut ko viņi tur spriež. Skaitītājs, skaitītājs 100 dienām ir aizgājis taču. Bet ir kaut kāds tā kā grafiks, kur var redzēt, cik kurš ir bijis darbā, cik un tā. Jā, ir kaut kādas okay. Izraksti, kurš ir ieradies uz sēdēm un kurš ne, noteikti jābūt saimā. Tur kāds var to visu pierakstu, man liekas. Tur baigi nopietnas, okay, ja tomēr liek sodi, ja tu neesi pārāk bieži. Es piedāvāju E-klasei izveidot kontu visiem pilsoņiem, un mums ir reāli pieeja visu to 100 deputātu dienas darbiņiem, rītdienas mājasdarbiem, sēdēm, ka mēs varam sekot līdzi, kā tie krāni uzvadās. Jā. Vēl viena IT lieta, kas mums maksātu 400 miljonus. Man sīkais ir 1,5 gadu vecs. Viņš vienu dienu pirms tagad sākiet dārziņā, man atnāk no E-klases, ka viņam konts ir uztaisīts. Sīkajam 1,5 gads, tas IT uzņēmums ir tik lielisks sev nolobējis, ka viņš jau 1,5 gadu veciem bērniem tais kontu. Dārziņā? Jā. Wow. Jā, tas viss maksā. Priekš kam dārziņā vajag? Vai? Tāpēc, ka tu vari izrakstīt rēķinu par to, tāpēc. Skaidrs. Nevajag jau. Kā jums liekas, man vēl eksistē E-klases konts, ja mēs varētu ielogoties. Viņšīgi. Pačakot. Jāpaskatās, vai MyCops vai vēl kaut kas tam līdzīgs. Varētu būt. Bet kāds soda veids, nezinu, Glorijai, man liekas, ka viņas dzīve ir soda. Visi jau. Soda veidi, kas man nāk prātā, viņai jau ir bijusi kā darba diena saulē. Es savukārt, es kaut ko līdzīgi Edgaram, es viņai novēlu pēc 4 gadiem atgriezties pie sava iepriekšējā dzīves veida. Tas... Lai paskatās, kā rīgā dzīvo, un tad... tad apakaļ. Vīlis ir ielicis foto, kur BBC pasaules ziņu, Twitter kontā ziņo, ka Jaunzēlandē ir olu trūkums, un tas apdraud Pavlovas cepšanu Jaunzēlandē. Viņam nebūs tās kūkas cieliviņas. Jā. Un Vīlis vaicā, kāda ingredienta trūkums radītu ēdienu krīzi Latvijā? Majonēze. Vai tas? Majonēze, jā. Kaut kad griķi pacēlās cenu, visi tā pirka, ka wow, kad kāds redz griķi, Pēdēr, es nezinu. Sāls, bet sāls ir visur pasaulē, ja nebūs, tad būtu slikti. Kartupeļi noteikti tā ir obvies atbilde, bet es arī domāju, ka tas ir visur pasaulē, tas neietekmētu tikai Latviju smagi. Nu, ķip kaut kas unikāls Latvijā. Dīles varbūt. Dīles, bet jā. Bija taču viena vasara, kad pietrūka tas biešu uzlējums priekš augstajām zupēm, bija tā tas virsrakstos gāja. Tak. Toniks bija izdzērts viss, un tā bija arī problēma. Arī pareizi, jā, toniks viena vasara nebija, pareizi, tas arī bija pigojis.
Tas... tā kā toniku lieto uzturā vienkārši kā dzērienu arī? Bet... Jā, jā, bet parasti ar džinu kopā, jā. Tā atsevišķi un neviens mūžā nekad nav pagaršojis pats. Tāpēc, ka parasti pēc balītiem tas rozā šveps, pus pudeli, viņš stāv divas nedēļas siltumā, un tad tu izmet viņu, tu nereiz nepadzeries viņu. Tā ir. Jā. Tieši tā, man arī bija radies tāds iespējas. Ok. Rihards raksta Boltā, Heisburger sieru burgers maksā 1,90 €. Kā, kāpēc un ko man tagad ēst? Cik maksāja pirms tam? Mm. Laikam tāpēc, ka viņi citur maksā uz vietas kaut kāds eiro, zem 1,50 € varētu būt. Senās nēmas, bet varētu būt, ka tur tā problēma. Redz, pasūtot Boltā parasti jau vienmēr viss ir dārgāks. Paģi tev pasaka, ka būs bezmaksas piegāde. Patiesībā jau viņi vienkārši to cenu lielāku uzliek. Jā, tur tā trešās pasaules nodava jāmaksā. Jā, jā. Boltā. Tiem žēl nevaram palīdzēt, es nezinu, ko ēst. Griķus varbūt tās ēd, Rihard. Griķus ar toniku. jā. Toms raksta, ja Smiltenē būtu plūdi, vai būtu jāmaina pilsētas nosaukums no Smiltenes uz plūdeni? Jā, visi. Es atstāšu klusumu, lai visi var kārtīgi izsmieties par šito. Paldies. Mm-hmm. Jānis raksta. Ja jums būtu live pasākums, pafilozofējiet, kas notiktu, kādi būtu viesi, kādi būtu dzērieni un kādi labumi būtu dāvani maisā priekš faniem, kas ieradušies. Un kādas aktivitātes priekš faniem? Atbildi ir vienkārši. Kāzes ir? Ko mums producents no sponsoriem dabūtu, to jūs dzertu, to jūs savos gudībēgos dabūtu, kur mēs lētākās telpas dabūtu, tur būtu. Bet tā, ko mēs gribētu, Anī, ko tu gribētu dzirdīt saviem welcome drinks katram apmeklētājiem, ko tu dotu? Griķis ar toniku, protams. Kimči būtu visiem. Smirdētu. Tur rindīgi smirdētu. Un tā arī būtu vienlaikas izklaide. Visi var vaļā savu 8 gadus veco kimči burciņu. Un skatās, cik traki var smirdēt viss. Es nezinu, jā, tas ir jāpadomā. Kaut kas unikāls droši vien jāveido, jāpaskatās piemēri, kādi ir bijuši no citiem podcastiem, varbūt live šovā. Es gribētu noteikti ieejāt zirgā. Tas būtu kā minimums. Tad ir baznīcā jātais. Vai Rīgā baznīca Sedgar izīrē pasākumiem? Tu esi kādā pasākumā bijis korporatīvajā baznīca doma? Kāzās, jā. Nekāzes ļauj? Es tiešām nezinu. Nē, kaut kādi koncerti arī noteikti. Varbūt to jāpasaka, ka tas būs dievam tīkams koncerts. Tad, ja koncertus ļauj, jā, kāpēc nevarētu... Jānosauc par koncertu. Jaunās paudzes telpās. Tur jau viss, tur ir gaismas, tur ir kameras, tur viss uz vietas ir, tur jau gatavs ir. Nu jā. Es domāju, ka vajadzētu kādā mazāk populārā reliģijā, sinagogā, piemēram, kādā taisīto pasākumu, tā kaut kā. Kas mums ir mekas kaut kāds? Mums es domāju, ir meka, bet kā sauc? Vajag kādu šiem tiem, nu, islāma cienītājiem svētu vietu atrast un piegānīt un tad skatīties, kas labs notiksies. Es vienu dienu starp citu gribēju bulijot to Robertu Klimoviču, es gribēju viņam aizsūtīt Muhamedu bildi, bet viņš Twitterī nav aktīvs. Viņi ir strigerojot, es nezinu, kāpēc. Tāpēc, ka neviens nav redzēt, nevar zināt, kā viņš izskatās. Tas būtu briesmīgi. Baznīcā. Mēs noteikti atvainojamies visiem. Jā. Tu gribētu baznīcā, ja? Kāpēc? Jā. Akustika. Nē, tāpēc, ka to zirgu gribēju ieejākt. Kur mēs vēl zirgu ieejāsim? Tāpēc. Nu, atcerīgi, smuki, lielās durvis vaļāt. Talsos zirgu var ieejāt, cik es zinu. Talsos, kur tā nevar ieejāt zirgu? Tārgales kultūras namā. Tārgale ir kultūras nams vispār. Katrā vietā ir kultūras nams un tautas nams. Nē, esmu uzstājusies līdz šim Tārgales kultūras namā. Visādi citādi. Nu, nezinu. Nu, mums arī nav tādi, tipa, viesi, kas mums, viesi mums noteikti būtu tā kā tie cilvēki, kas ir bijuši podcastā. Visi trīs. Jā, visi trīs. Un kaut kādi draugi, pēc nezinātieši, kā tās viesi. Tas varbūt varētu būt interesanti. Nu, jāpadomā kaut ko jau kādreiz. Bet man vēl 64 gadi jāmācās, tā kā jūs nesacerties. Un uz Latviju tu nekad nebrauks tuvāk kaut gadu laikā.
Nu, kamēr nepabeigšu skolu, tikmēr... Pat ciemos, nē, jā? Ja? Ā, bet tu domā, bet, nu, bet zini, ka pēc es neuzņemtos kaut ko tā darīt. Pirmkārt, man nav neviens, kam es varētu uzticēt to darīt. Pareizi, lai man piedod mani kolēģi. Tā kā tur ir daudz, kas, kur ir jābūt uz vietas. Otrkārt, es parasti, ja es lidoju kaut kādām 10 dienām, divām nedēļām, vai ne? Man ir jāpaspēj redzēt visi fucking ģimenes locekļi, kur nevar vienkārši būt normāli cilvēki un dzīvot vienā vietā. Visiem ir jābūt izkaisītiem pa pusi pasauli. Mm-hmm. Man ir jāstiek visi draugi. Nedod Dievs, man vēl šogad pasebleģi jāmaina ir. Nu, tas viss ir traku priekš manis. Es neesmu gatava tādam trakumam. Bet, nu, ja kāds cits grib to manā vietā darīt, un tad droši organizēt. Edgar, jūs savu rīkojat. Ir grūti uztaisīt? Viegli? Īstenībā ir vieglāk nekā liekas, ka vienkārši jāpasaka, problēma ir tajā brīdī, kad jāpasaka katram, kur cikos ir jābūt, ko jāfilmē, ko jāpaņem līdzi, lai neviens neaizmirst pārējais jau aiziet, tā kā galvenais vajag paņemt vienu cilvēku, kur sakārto tā, tu, es tur un tur tikos, tu, es tur un tur tikos, un tā, mēs pasaucam cilvēku palīgā, kurš ar šo palīdz, un tad, Nav, nu, man liekas, ka nav sarežģīti dāvis, gan jau teikt, ka es tur smagi diršu, ja viņam ir... Ja viņš atbildz par visu... Putājums dirsts par Rīgu skraidu. Jā, ja viņš skraida, meklē galdus, krēslus, tehnikas, kvītas, visas. Tā ka mums ir daži dalīti viedokļi par to, cik vienkārši tas ir. Un tavā līdā tas viss jāvāci projām. Vēl pēc tam čēlis sēž montē visu, bļēt, lādē augšā. Man sešķinieks jopanēs tieši tāpēc tas nenotiek te. Nu jā, tur tāds lietas. Rīmāns raksta, HVZ, moš par to, kāpēc uz autobusiem jāreklamē kaut kādi ziņu portāli par saturu krievu valodā. Un vai arī jums liekas dīvaini, ka es čilī mērcītas lieku klāt pie krabis salātiem un rosalam? Ak, Dievs, un cik tīzli ir saukt salauzt mazo kājas pirkstu? Jo beidzot pēc 2 mēnešiem esmu uz abām kājām. Un sāksim ar pirmo reklamē uz autobusiem portāls krievu valodā. Pirmā dzirdēšana. Es gan maz esmu bijis ārā pēdējā laikā. Jā. Varbūt tie starppilsēta autobusi, tie, kas bija ar to Latviju pirmajā vietā. Tur noteikti. Tur reklamēt. Man liekas, varētu tur reklamēt, ka tu pa naudu izdarīsi slepkavību. Jā, jebko. Jā. Mārtiņ, tu domā, ka tas ir slikti, ka tā notiek? Vai ka reklamē uz autobusiem kaut ko? Nu, ka reklamē tieši to, ka ķipa ir portāli, laikam, krievu valodā, tās laikam ir slikti. Ja, nu, varbūt... Bet kā mēs tur viņš? Nē, bet tas jau labi priecē, tur... Ka uzraugošajām iestādēm ir skaidrs, kur ko meklēt. Nē, bet, ja jau reklamē tos portālus, vajag, nu, portālus krievis jau vajag, nebūs jau tā, ka tagad visi tie krievi pateiks vienu dienu. Nu, labi, nav vairs mana mīļā Novosiru, tad es lasīšu latviski turpmāk. Tā jau nebūs, viņam vajag. Viņam vajag tad kaut kādas lietas, kur iet un palasīt, ka tomēr varbūt Putins nav Messi un ka varbūt Ukraina nav nacisti. Bet to var skaidrot cilvēkiem vai neskaidrot, un tas ir tik emocionāls temats, ka, nu, diemžēl būs jāsadzīvo ar tām autobusu reklāmām. Mm. Nav pats sliktākais, es noteikti. Arī... Pasties, kā Jākapila iet. Tieši tā, vai arī karaliskajai ģimenei kā iet. Pimps nesalst, tā kā. Nesūdzēs man te. Tad bija jāpieskarās vēl tādai tēmai, ka vai tas ir jocīgi, ka liek čilī mērcīt skrabi salātiem rosalēm. Mīļo cilvēku, dar kā tev garšo, es teiktu. Tas tā varētu... Čilī mērcīt. Nē, man liekas, tas ir tikai labi. Čilī mērcīt jāliek ir. Tieši tā visur. Un tad vēl, un cik tīzli ir salauzt mazo pirkstu kājā. Es nezinu, kā to var dabūt gatavu. Man tā nav bijis vēl. Īzī var. Jā? Tas tur, man liekas, tas ir... Tas tā ir cilvēka ķermeņa daļa, kas vairāk ir pakļauts par kādām briesmām. Man ir teorija, ka tā mums pazudīs. Reāli viņa nevajadzīga funkcija. Mums kaut kad pilnīgi liekas tas pirksts ir. Piedāvās tā zīdainībā nogriezt. Lai nav, jā. Ak, Dievs. Lai nav, lai nekad neatsīt. Visas pirksts, jo kam? Pieviena. Jo kam vispār vajag to skāju pirksts baledējotājām? Viss. Ir OnlyFans konti, kur viņi dominē arī šur. Varētu būt tas Tiem, gan... kam nav rokas, arī, lai var pulsteņi Jā, stāvēt. Man visu laiku stāv prātā. Atmiņa kaut kāda, nezinu, 2002. Gada panorāmas sižet, kur jaunietis kāja pirkstiem geimo vai kaut ko raksta kladē, jo viņš ir bijis sadalis skapi būdā rokām bakstīties.
Jā, tas... bija tāds, jā, jā, jā. Pa laikam, bet viņam labi sanāca. Jā, nē, reāli. Un labāk nekā pārējiem ar tiem pirkstiem. Forši. Kam noteikti nesanāk ar pirkstiem, tas ir Miks Ozoliņš šeit jātājums. Miks Ozoliņš un viņa dāmas no $50 randiņa. Meitenes meklē slavu vai Mikiņš kaut ko sapisās meistrībā šo šo. Neesmu redzējusi, bet esmu dzirdējusi, ka esot traki. Varbūt jāpaskatās. Nē, nedosim tam zābakam lūdzu skatu. Es kategoriski lūdzu visus, visus. Vienkārši gaustojiet. Nu, neļaujiet tam tītaram. Kāpēc? Nu, man, es sakalu no citas puses. Nav tādi cilvēki, ko es satikuši redzēju, kuram būtu tāds viedoklis tāds. Nu tā, nu ir okei, okay, visiem ir tāds. Baļāģi! Nu kur var tik slikti būt? Tas ir Tur esot, nu, zābak. Viens no labākajiem, piemēram, nepotism baby, ķipa tā kā, nu, ka viņam tētim bija kaut kādu karjeru, un tāpēc viņš uz tā, tā kā piggybackojot, bet pilnīgi visu, tā kā maksimāli viņam nesunāk kritīgi, manuprāt. Viss tas viņu centieni ir kaut kur atdūrušies mēslēnē. Kas tur notiek tajā raidījumā, es nesaprotu. Nu, viņš vienkārši brauc un mēģina izpist visu, kas kustās laikam, bet arī vēl nesu uzdāvinājuši šo prieku pagaidām. Es redzēju vienu epizodi. Nu, hujovu, nu. Viņš aizbrauc uz kaut kādiem pāķiem, satiek beibu, uzsēdina uz moču, un tad viņš brauc uz vietējo, es nezinu, kaut kādu atrakciju izbraukt ar kaut kādu rodeli, vai, nezinu, gumi izlikt vai kaut ko. Un pa ceļam stāst, ka bijis Amerikā. Jā, un kaut kāds reāls stulbs joks un ritīgi ļoti slikts tie dialogi ir un bēdīgi. Kā jums liekas, vai viņš ir tā kā pārāk pašpārliecināts, vai arī tieši otrādi viņš ir ļoti insecure, ķipa tā kā, kāpēc viņš visu savu dzīvi ir uztaisījis ap tā kā to, ka viņš cenšas dabūt sievietes, bet kopš Agnes Zeltiņas, vai kā viņa tur sauc, viņam nekas nav sanācis. Man liekas, ka viņam, vat varētu īstenībā būt, ka viņam tieši gribās to pierādījumu nepārtraukt, ka Mikiņ, tu esi krūtājs, Mikiņš ir krūtājs. Un ja viņš viņam divreiz nedēļā nepasaka, tad... Bet ar ko Mikiņš, ko viņš sev apkārt pulcē, tāds kā X the Base, nu? A, jā? Jā, viņam bija kopbilde nesen, kas bija tā kā, svētni, kam vajadzēs salost internetu. Tā kā cimts ar roku, nu? Jā, man viens kolēģis nesen ļoti smieklīgu ziņu iemet, viņš teica, spēlēm spēli. Vientuļā māmiņa Twitterī vai Miks Ozoliņš, un pēc teksta jāuzvina, nevis vientuļā, jā, vai vientuļā vienkārši, vai māmiņa Twitterī vai Miks Ozoliņš, un teksts ir šāds. Mani sākt uztraukt tas, ka Alisē neinteresē neko likt mutē. Pirkstus tikai šatad, bet nav jau viss, kas rokāts mutē. Nu jau 5 mēnešus, drīz būs jāsāk piebarojums. Kāda jums pieredze? Šo saka Miks Ozoliņš vai māmiņa par savu bērnu uzminiet. Oh, vēl viena lieta, vēl par Miku Ozoliņu sātri pastāstīšanu. Mums bija viens pasākums, un tur bija atnācis GO3 viens no pārstāvjiem. Mums teica, nu tas jaunais Mika šovs, nu tas mums baigi labi iet. Un viņš tā, jā, bija baigi interesanti. Miks bija atnācis parakstīt līgumu. Un viņš tā šķirza to līgumu un tā random pateica tā. Starp citu, es varētu būt, ka esmu pats labākais čalis kunilingā Latvijā. Kā to var iz? Ķipa, kā to mēra? Es vienkārši domāju, ķipa, kā to mēra? Un tad viņš vienkārši ir gājis pēc tā, ka, nu, tā kā sievietes bieži vien tēlo, kā mēs visi zinām, ka viņam katra ir teikusi, tu esi pats labākais, un viņš to ņēmis. Kā fucking Bible verse, Jesus, man. Laikam, ka jā. Wow. Viņš arī pieņēmis, ka konkrēti tā dāma, kura to saka, ir izprovējis pilnīgi visus. Arī, jā. Ieskaitot leģionārus. Leģionārus tieši tā. Es vēl neesmu Miku Ozoliņu mēģinājis. Varbūt mums vajag tādu tā kā šovu uztaisīt, kas būtu jēli. Kur mēs aprunājamies, vai ir tāds, kur mēs aprunājamies ar Miku Ozoliņu bijušajām visām? No 1 līdz 10 novērtējiet, lūdzu, viņu kundu. Es domāju, ka viņas viss ir tā kā normāli cilvēki, viņas slikti par viņu nerunās. Jā. Iemžēl. Kā tas ir pieņemts? Noteikti. Ok, mauksim tālāk. Lauma raksta. Tas ir ļoti daudz jautājumu šodien, mališi cilvēki. Ja jums būtu iespēja atgriezties pagātnē un piedzīvot kādu nozīmīgu brīdi, kurš tas būtu? Nu, kaut ko pēc tā otrā pasaules kara noteikti, laikam. Jā, droši vien. Tas ir tāds nepatīkams brīdis.
Lielākā daļā vēsturisko notikumu es būtu nošauta vai izvarota, un tas dažādi, bet es tālu neceļošu. Saks, tu Jā. Man liekas, varētu būt cool sagaidīt, ka cilvēks uz mēnesi nosēžās. Tas tāds diezgan turbulents laiks bija. Tu tici, ka tas notika tiešām, jā? Kā tas karoks varēja plīvaģi, tur nav gaisa. Bet what? Nu jā, vai tad tu gribētu piedzīvot to studiju, kur to visu nofeikoja, ja? Jā, nē, es vairāk gribētu to enerģiju, kas sabiedrībā bija, ka tas notika. Nu, cilvēki jau tam ticēja, loģiski ticēja. Parāda televizora, viņa jau tica. Nē, es, protams, teikšu, ka es gribētu piedzīvot to gadījumu, kad Latvijā notika Eirovīzija. Nā, jā, jā. Tas... es tad jau pat biju dzīve. Edgars, es jau nezinu, ka mēs tur Ventspilī esam ar Eirovīziju uzauguši, pirms jau atlasa, ka notika katru gadu. Tas gan, jā. Tu jūs lutināti esat vismaz kaut kādā jautājumā. Meitenes klasē gāja gan uz konci, gan uz mēģi, gan uz īsto konci. Tad tā varēja. Robis arī gāja uz mēģiem. Visi jau, es saku, mēs jau visi ar to jau uzaugu. Tas jau visi gāja pa lielam. Tāpēc, ka tās biļetes tur pakaļ meta un... Man liekas, ka tādā gadījumā mans tēvs ir saņēmis šīs biļetes un nodzēris, jo man nekād nebija neviena biļeta. Es netiku uz nevienu no šiem pasākumiem. Bet nu kā ir tā ir, kur es ceļot? Nu es nezinu, kur būtu forši būt. Jūs kādu Beatle koncertu arī labprāt aiziet, pastīties, jā, kā tas būtu. Jā, tas vienotīši. Citu jau apsprāgušo koncertu. Tā ir visi jau pa teļekaru nosīties. Tieši tā, man viss tagad patīk. Anu vēl to Jēzus piedzimšanu pastīties, vai tiešām kā viņš to ūdeni pa vīnu Vai pārēc? Ieņemšanu. Tā, jā, un tam tu tici, ja uz mēnesi nolaidās, tam tu netici, bet Jēzus piedzimšanai tu tici. Es zinu vēl vienu lietu. Laikam Romā kolizējā tos cīniņus. Viņi jau tur ritīja kreizīt, šitiem vergiem izdarījās. Zini, ko es tagad sapratu, ka kopš es noskatījos Game of Thrones, man jūk īstā vēstura ar Game of Thrones. Pūķi varēja nosēsties vai nevarēja nosēsties? es reāli tā kā kolizējis tā kaut kas līdzīgs House of Dragon, okay. Jā. Emils raksta par e-cigaretēm, lai parunājam. Šodien redzēju, ka Toms Lūsas bija kaut kādā portālā. Jā, viņš ir nostājies pret lielo tabaku. Visu cieņu viņam. Visu cieņu, viens pats. Jā, turēs fronti. Edgar, tev attiecības ar e-cigaretēm kādas ir? Nu, man viņas netraucē katrā ziņā. Tas ir vienīgais, ko es šatad pasmaitēju, kad es esmu iedzērs. Un es esmu tikai pār. Un kontrolēt mēs to nekādīgi nevaram kā bērniņus nopērkt. Tā kā, nu, man liekas, visam jāpalikt tā kā ir. Bet mans viedoklis, laikam, nav populārs, jo visu spēkšņu šausmīgi interesē, ko bērni savā mutē liek. Un man liekas, kamēr ir pierādīts, ka tie salti ir kaut par kripatiņu veselīgāk par cigaretēm, visticamāk, ka tur nav ne darba, ne kas tam līdz, bērni tāpat tās pīpēs visu pēc kārtas. Tur jau tā lieta. Labāk, lai pīpē šito nevis cīgas, no kurām pēc tam smird visa māja, drēbes un plaušas un vispārējais. Tieši tā. Es arī nebūšu objektīvi šajā jautājumā, jo ierakstu laikā esmu nokurījusi kaut paciņu ar hītiem. Es arī nevaru būt objektīvs. Man mājās auga skolnieks. Tu viņai dod līdzi jau tipa saltisko flipotu. Es esmu vienpasās tā, lai tos aiz restēm tirgo Rīgā tikai... Jā. Bet man liekas, ka Marutē bija ļoti labs punkts pagājušajā, kad viņa teica, ka tā kā, kāpēc ir jāizliedz pieaugušiem cilvēkiem tie salti ar garšām, tad tikpat labi varētu arī alkoholu tirgot tikai spirts. Jā, nebūs raudzēti nekādi, tikai medicīniskais spirts. Jā, tie ir. Tāpēc, ka bērni. Kā tu vēlies viņu, cik stipri, cik. Jā. Jā. Pārāk krāsēns viss tās bunģas un pudeles arī ir, un tas pat rāku. Es arī tā kā ķipu, es tā domājot atpakaļ, kad es biju sīkais un mēs tā kā gājām pīpēt, mēs nepirkām tās cīgas, tāpēc, ka tur bija smuks, tā kā burtveidols ķipos tās paciņas. Šito es arī īsti nesaprotu tam, jo pie mans, nu, šajā valstī viss tās cīga paciņas tā kā brūnas un nav brandings virsū. Ok, Kārlis raksta, hobijs, kuru vienmēr ir gribēts pamēģināt, bet nav sanācis ķipa wannabe hobijs. Nu, man tāda ir katru reizi. Man tāda. Katrs mans hobijs ir tāds. Daudz. Jā. Es gribētu supot. Tas būtu tāds hobijs, ko varētu pamēģināt un nesākt nopirkt supu un turēt skapī.
kaut kāds 5 gadus par vēlu supošanai. Nē, tas jau nekur nepazudīs. Es domāju, droši tos var mēģināt. Skapī, ja viņš var stāvēt. Stāvēt, ja gludināmais dēlis. Nu, vienīgais tev risks, ka tu sāks supot, nu, tikmēr visi jau pabarauks garām uz kaut kādiem, uz kaut kādas jaunas ierīces, kas pārvietojas pūdeni. Jā, hoverboard. Ar šitiem te, kuri ņurko iekusā un lēkā un šaujās gaisā. Bet, ja nu mēs varētu Rīgā pa kanāliem hujārīt ar Bolt. Es domāju, ka var. Jā. Nu. Jā. Čipa Bolt hoverboards? Čipa? Dievs. Mums pietiekami jau pazūtie cilvēki tur te ūdeni. Tas gan. Vēl šitie nav atrasti. Domāju, skaitiem skūteriem kāds tracis, ja domāju, ja vēl virs ūdens, tas pats notikto, saka Dievs. Es saku, ka tā ir tā dabiska atlas. Varbūt tas nav populāri, bet... Mazliet piekrītu. Ko es varētu sakt? Varbūt kādu mūzikas instrumentu iemācīties, es nezinu. To es nekad neesmu darījusi. Atdos man savu ukulēli. Bet man arī tas Zojas Dešanels vibes ir kaut kāds 15 gadus jau po vēlu, čipa. Mē, piemīlīga meitenīte ar ukulēli. Es nezinu, man kaut ko smagāk vajag. Es nezinu, es tu pati, tu jau sanāci. Es tu pati. Jo es kopš, man liekas, ka pagājušajā gadā sāku gan bļēju sporta zāli iet, gan ar skritūru slidojumu slidot, un tā tālāk man hobi ir fantastiski. Mans vien labākais hobijs šobrīd ir kapāt sims. Stay true, sāc streamot for fuck's sake. Kāpēc tu nevēlies darīt divas lietas reizē? Es sākušu kaut kad īstenībā, man ritīgi patīk. Man tikai jāsaņemās drosme, un es gribu sākt streamot sims. Bet es atstāšu tās vietas, kur esmu reāli, tipa doktors Mengele, es tā kā meklēju. Izskatīgus sims. Stundu būvēt dušas ritīgi milzīgi hangāri. Nē, es tā kā, es neesmu interior dizaina cilvēks, esmu tā kā human design cilvēks, es meklēju ķipa savam simsam tā kā derīgu partneri, kas nav pretīgs, jo tā spēle tev parasti metāts diezgan neglīts, tas cits. Tu cits karakters, tad tev jāmeklē ir labāk. Nu, kas ir ritīgi traktis, nav ok, ko es daru. Tāda arī nācišķi. Vai tu nespēlēji sims parasti, lai uzceltu māju, pēc tam visu ģimeni tur nogalināt kaut kādā veidā? Pēc iespējas vardarbīgi. Tā jau puišeļi spēlē, ne jau kārtīgi simsisti. Tas jau bērniem šitādi niekošanās. Tas jau to es jau visu izmēģināju 4. Klasē. Ar cīgu zobos. Dairis raksta, ejot gulēt, bieži sanāk likt roku zem spilvenu. Es domāju, ka visi tā. Ja viņš tā kā, viņš uzbūvē to. Nu tā, tipa jā. Jā, kaut kā ērti. Kur tu kā viņu, tu dari? Kur tu viņu likt? Kur citur? Tu nevari viņu noņemt novēst. Nē, nu kā viņa ir telefons līdz pēdējiem, kamēr tu atrubies. Tā tiešām ir, jā. Bet es vienkārši tā kā smējos, ja viņš to teikumu ir tā, būvē to stāstu, tā ir tā kā tas būtu draugs jocīgs, ka viņš tā guļ. Bet nu labi, lai galvai un sprandai būtu ērti, tad viņš tad ir. Kāpēc vēl joprojām nav ērti spilveni, lai roka nebūtu jāizmantot? Tirps taču. Ar asins rita visu, ka bija pie ārstiem, ir izraksts. Paldies, kā atskaitījies. Kam tas ir izdevīgi? Es esmu redzējis tādu spilvenu, kam ir caurums, tā kā. Bet tad kur liek to pārējo roku? Vai tajā caurumā liek roku, kur tam spilvenam, ko tu redzēji? Tas jautājums. Nu, tu jau zini, ka man patīk. Leģionāriem.lv veikalā. Ir tie spilveni, jā. Ir tie spilveni, jā. Bet ir tāds spilveni jau izdomāti, man liek. Nē, nu, problēma milzīga pa to roku zem spilvenas piekrīt un kaut kā, jāroja to roku nost, es domāju, nav citur. Es laikam termoregulācijai izmantoju, es ieliek nedaudz atvēsināt to roku, tad es vēl kārā viņu. Interesanti. Tiešām. Guļot ar mani var ļoti daudz ko iemācīties. Krista raksta, tas pēdējais jautājums no klausītājiem. Katrs no mums piedāvā trīs lietas, kuras ofici vajadzētu paveikt līdz mūža nogulai. Nu tā, lai sirsniņa pilna un nav sirmam esot jāsaka, es jau gribēju, bet tātad, jā, kas ir kaut kāds gala mērķis, aktivitāte. Bet tur gan jau prastās atbildes ne jau iestādīt koku, izaudzēt dēlu un tā. Bet nu gan jau, ka nē. Jā. Tā. Man tas noteikti ir New Yorkas apmeklējums. Es jau esmu par šo runājis. Esmu par slauku cilvēks, kurš nav nekur bijis. Bet es cenšos tagad ceļot. Viņa baigi tā New Yorka atšķirās no Londonas? Droši vien. Okay. Es neesmu bijusi New Yorkā. Atkritumi tur savādāk smirdot. Salīdzināt.
Jā. Nu, nē, nu, es jau esmu teikusi pagāstā, es vienkārši uzaugu ar visu to New York's propagandu, ar Sex and the City, blā, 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 visu TV show, un tev... Uz Meku ir jāizbrauc. Tieši tā. Ir jāapceļo pasauli ar jahtu, ir jāizdod grāmata, un ir jāiešmaut dziesmas svētku korī nodziedāt finālā. Bet nebūdam koristam, tā kā reāli tev tur jātiek iekšā un jādabūt spīlings, zero effort ieliekot. Vāc, man baigi grūti stāvus sitien izdomā, kas ir tāds, kas ir tā jāizdara obligāti. Jā, nu što vai pašam kāposti, jā, tas tā kā atsauc uz sākumu šīs epizodes. Jā. Jāuztais ugunskurs pašam, tas sarežģītākais, ko es varu izdarīt, vīrišķīgākais. Nē, tas nē, tas vēl būtu vienkārši, bet... Es arī nezinu, es ritīgi vienīgais, ko es gribu, ir redzēt pasauli, jo es teicu arī, ka podcastā, ka man ritīgi tā kā viena diena bija tāda eksistenciāla krīze, ka es iedomājos, ka es nekad mūžā neredzēšu visu pasauli, un tas ir crazy. Kad tas nav iespējams, ka es redzēšu visu pasauli, bet es redzu gribētu. Es piemēram negribu kosmosā braukt. Bet tāpēc jahtas ir tā ceļot pasauli pa ūdeni vislabākais variants, jo civilizācija lielākoties ir kaut kāds 200 līdz 500 km no ūdens. Tu pret tiem mečer tiekot ar jahtu redzi lielāko daļu civilizācijas. Redz, man bail, es nemāku peldēt, man nepatīk. Tev nav jākvēl uzvelts vesti un lūdzu dievu. Nu jā, bet ar jahtā mēdz notikt ķībeles. Uzvelts vesti un skaiti, ko tu māk skaitīt. Jā, un tad tā veste atbaida haizivis, piemēram. Ui, Dievs dod, ka tu būtu tādā vietā, kur ir tik silts un vēl haizivis. Jā, nu labi, jāpadomā. Nu nē, ir jau tās drošās vietas un reģioni, un gan laikapstākļa ziņā, gan viss cits drošības ziņā. Nu, visdrīzāk, ka visu pasauli neapsļos ar jahtu. Es piekratīšu šoreiz Anijai, nekur nav jāiet ar jahtu tālāk par... Daugavas kanālu, jā. Jā, nu to, tieši tā. Nu, to kanālu, kas iecauri pilsētā, kur dziļums ir apmēram līdz padusēm. Jā. Kāds vēl pa pasauli? Kāds okeāns? Kādas jūs? Okei, okay, pasauli, ne, bet tu vari gar Eiropas krastiem hujārīt. Ļoti tuvu gar krastiem. Nu, ļoti tā, ka tu vari ankuru mest un krastā līdz ceļiem. Jā, jā. Ar gondolu. un trīs vestēm mugurā. Tad vēl varbūt. Un ķīveri. Un es nezinu vēl kaut ko. Jā, man bail no tādām. Man arī. Bet es bon voyage tev, Mārtiņ. Vēl es noteikti, es tikko sapratu vienu lietu, ko es vislabāk gribētu, kas man jāizdara līdz mūža galam. Es gribu būt bagātu. Tas ir viss. Bet tas nav defaultām, un tas nav mums visiem defaultā. Nu, I guess, bet neviens nepateica, tāpēc es... dibs, jā, tev dibs uz manī. Jā, noteikti. Tā lieta atrisināt daudz, ko jā. Jā, palīdzēt ģimenei, un tad tu var gan ar labdarībām nodarboties, gan ceļot. Gan ok, tagad mēs runājam, jā. Ceļot, jā. Visas pasaules narkotikas lietot. Iziet ar blīkšķi. Tālāk, nu kā, tas no klausītājiem tie arī visi jautājumi. Es nezinu, Mārtiņa bija kaut kas pievienojums. Jā, kas ir ar klausītākajām, straumētākajām mūzikām Latvijā? Viss ir kārtībā, es teikšu tā. Ir viss kārtībā? Pastāsti, kas ir tas? Tas, ko tu droši vien runā par to tabuliņu, ko liek daudz, kur un kur pirmajās vietās ir Mauku Seinces un daudz kas cits, jā? Jā. Nu, lūk, nu te mēs nonākam pie tādas jocīgas situācijas, ka kas ir tie cilvēki, kas rota tehnoloģijas, tie jaunieši, vai ne? Visbiežāk, kas māk tos Spotify ieslēgt un visu pārējo. Tie, nu, drīzāk būs tie jaunieši, un tad viņi ir nu, tas lielais vairākums, kas patērē tieši to strīmoto mūziku, un viņus jau, protams, nes kāpēc interesē vairāk nevis Zeļi un Miķels Gruzīdzis, bet tomēr kaut kā tāda nedaudz agresīvāka mūzika ar tādiem tiešākiem tekstiem, kas ir pie Mauku Seinces, Kastrācija, Roļiks un kas tur vēl tad neparādās tai. Jo viņi ir jauni un viņi ir pret visu šito parasto pasauli. Sistēmu. Pret šito sistēmu, un nu tik mēs visiem parādīsim, un mēs uz skolu neiesam, un ko tik vēl ne. Un muti nemazgās, un tāpēc tā mūzika ir traumētākā, jo viņi tiešām, tie ir tie cilvēki, kas staigā ar ausiņām uz ielas un klausās to. Es uzlieku mūziku, tā kā es tiešām kaut ko gribu dzirdēt, laikam, nevis visu cauri dienu klausīties.
kurš pieši manu mammu, lai gan es tieši, man visticamāk tas traumātāko mūzika tops baigi neaišķirtos un tā, kas ir tajā top 10. Un vienkārši mums jāpanāk, ja mēs gribam kaut ko, mēs pirmkārt negribam to mainīt, otrkārt, ja mēs ļoti gribam to mainīt, mums jāparāda vecām mātēm un onkuļiem, kā pārslēgties no tās radiokastas uz Spotify un kā tur ierakstīt to Andris Daņļenko un vispārējo. Bet tur ne, bet tas par to bija kaut kāda drama, man likās, ka pirms tam bija ķipa jocīgas reakcijas. Es tieši gribēju jautāt, kā, kāpēc reperi vienmēr sūdzās, man bija tāds jautājums, jo tur bija no sākuma izziņots, ka ķipa bija kaut kāds atkal zelta mikrofona nominācijas, un tur bija kaut kāds trīs Bermuda divstūra dziesmas, man liekas, ka Singapūras satīns un vēl kaut kas viens. Jā, un cita ķipa, zēna. Un par to bija kaut kāds, ja cita zēna, jā, tas bija tavs cits. Tur bija, nu, jā. Jā, es biju tas, kurš sūdzot cirstā. Tāpēc, jā. Nē, tāpēc, ka tur ļoti jocīgi izskatījās, ka tur viena ziņa bija, hei, straumētākā dziesma pasaulē un Latvijā, protams, Mauka Sēncis, hei, pēc tam nominācijas straumētākās dziesmas, Bermuda divstūrs, Singapūras satīns, citi zēni. Kur Mauka Sēncis, lai gan viņi visur skaidro redzēt, ka tā ir klausītākā pagājušā gada dziesma Spotify. Bet viņi nu, tur netika paskatās, ka pieliek klāt. Labākā dziesma nu, arī, jā. Un tur netika pateikts, ka pie tiem strīmiem pēkšņi liek arī YouTube klāt. Un YouTube, protams, jau vairāk. Bermuda divstūra Latvijā nav iespējams pārspēt YouTube. Tur neviens, tu arī... Jā, jo tas ir tas, saka, ko... Autoplays iedos tev divstūri. Jā, ja Bermuda divstūra ir tā grupa, ar ko cilvēki mēģina nomierināt savus bērnus. Es lāk, tas telzdā Bermuda divstūra un ir mieres mājā uz divām stundām. Es pēc to redzēju. Nu jā, vienkārši, kad tu teici par tiem jauniešiem, es gribēju teikt, ka man šķiet, ka jūs pārvērtējat to jauniešu ietekmi un aizmirstat par tiem jauniešiem laukos, kuri brauc ar BMW no viena pīpēšanas punkta uz otru un klausās non-stop barma divstūri. Arī fakts, jā. Labākajā gadījumā Singapūras satīna, tā kā, jā, tas noteikti interesanti redzēt bija. Un vēl es ko redzēju, ka pionieris sūdzējās, ka kreisais krass nav viena nominācija dabūši par videoklipu, tas arī tā. Lai gan es kaut kā neesmu šogad redzējis nevienu videoklipu no viņa, bet es arī neesmu mēģināt. Nē, viņiem bija kaut kas tur, kur tur dāmas rasā dejo un kaut kas tur bija. Dievs. Nē, es sūdzēties par to, kāpēc tavu dziesmu nav ielikt, tas man liekas bišķi nepareizi. Tas pasūdzēties par to, kāpēc kāds cits, kurš būtu to pelnījis, nav ielikt. Tas gan ir inteliģents augstākais punkts, manuprāt. Tas, bet tas jau var tiek darīts tās sautīgi iemeslu vārdā, jo šodien tu kādā aizstāvi, arī tev kāds aizstāvi. gan jau. Tas nebija, tas man nelikās ļoti top G no pionieru puses. Jā. Lai neteiktu vairāk. Laikam, ka nebija gadiem. Vāju, vecīt, vāju, lai arī kas tu esi. Tālūk, nu okei, okay, vēl kādam ir kaut kas jautājums, kaut kā bies noslēgt, kaut kā, varbūt, Edgar, tu gribi kaut ko palielīties, teikt cilvēkiem, lai iet kaut kam sekot, vai kaut ko tālāk. Tā baigi, nē. Es vēl pajautāšu, Edgaram, gan piedod, Anna. Piedod. Labi. Jūs uztaisījāt grābekli, un viņš diezgan tādas labas atsauksmes ir guvis. Jūs to latiņu varēsiet turēt? Tā kā, nu, viņš baigi komerciāls pasākums nebūs. Nu, es nav tas sasniegts maksimums. Nu, man liekas, ka šitas diezgan high-end. Nu, katru gadu šito būs grūti tādu noturēt, lai tā, lai jums tur uzstājās visādi tur mākslinieki. Un nākamgad, ko mēs tur dabūsim, es nezinu, mēs dabūsim prāta vētru un pasniegt balvu. Es nezinu, kam vēl. Bet, nu, es ceru, ka mēs varēsim mums tajā pašā līmenī viņu uztaisīt. Bet, pastāsti par ko varētu pareklamēt. Tev, Anni, kā cilvēkam, kurš nedzīvo Latvijā, bet Lielbritānijā, es varu pateikt, ka komedija Latvija brauks uz Lielbritāniju ļoti iespējams 23. aprīlī. Kaut kādā uzstāties. Lielbritānija ir ļoti plašs jēdziens. Es to ļoti tas var būt man pusstundas brauciens nu, un 10 stundu brauciens. Zinot, kur tu dzīvo, visizmāk, tev būs ļoti tālu. Jā? Bet tu, es gribēju palielīties, ka komedija Latvija, es pats tur nebūšu, bet komedija Latvija tie tur pārie komedija, viņi brauks uz ārzemēm uzstāties, viņi būs startautiskā tūra. Bet ir noteikti arī var droši vien mēģināt atkal Fringe festivālā piedalīties Edinburgā, kas ir komēdijas un teātra festivāls. Tu esi bijusi viņā? Noteikti. Jā, nu es apmeklēju. Tas ir tā kā
lieta, kas notiek, kad tu dzīvo Edinburgā, vienkārši ir visu laiku kaut kāds tur hais, nu, tipo, o, ai, grūti neaiziet, jā. Kādu šovu. Ventiņiem tas ir puķi paklājis. Jā, jā, zinu, paklāju festivāls, tas tā, apmēram. Vienkārši kaut kas notiek pilsētā, un tu trāpies tur. Bet, nu, tur ir dažādi. Es esmu apmeklējis diezgan labus šovus, bet ir arī tāds pašvakāki un kaut kāds dziļdomīgāks, tur slēm poetri un tādas huiņas arī. Bet ir noteikti jautri, aicina arī atbraukt uz tālākam galiem Lielbritānijā komediju Latvijas kungiem. Mm-hmm. Ok, tad mēs varam... Apaļoties. Jā, mēs varam apaļoties. Man tieši tagad ir jāskrien prom. Tieši šajā brīdī. Jā, nu lūk. Mums viss sanāk. Labi. Lies paldies, dargie klausītāji. Tiekamies nākošu nedēļu. Paldies, Edgar, pievienojies. Paldies jums visiem. Lai ir normāli. Davai. Čau. Čau.